Šajā vakarā ieklausīsimies dažos teikumos no apustuļa Pāvila, pirmās vēstules korintiešiem, 12. nodaļas Pāvils raksta. Ir dažādas dāvanas, bet tas pats gars. Ir dažādas kalpošanas, bet tas pats koks. Ir dažādas spēka izpausmes, bet tas pats Dievs, kas visā rosi. Bet ik vienam tiek dota gara apvalsme, ko vienam apvalsme. Tie ir svētki raksti. Ir dažādas dāvanas, ir dažādas kalpošanas, ir dažādas izpausmes. Ko mēs iedomājamies, kad mēs sakam, šis cilvēks ir apdāvināts? Vai šim cilvēkam daudz ir dots? Vai viņš ir inteliģents? Vai gudrs? Bieži vien mums šķiet, ka gudrs cilvēks ir tāds, kurš kā viens labs matemātiķis spēj atrisināt sarežģītu problēmu, kamēr cits vēl tikai mēģina apjaust, kur tā problēma vispār ir. Taču kopš psihologs Hovards Gardners izstrādāja astoņu dāvanu, jeb astoņu inteliģenču teoriju, izpratni par to, kas ir gudrs, inteliģents un apdāvināts cilvēks, iespējams ir krietni mainījusies. Vai psihologa astoņas aprakstītās dāvanas būtu tās pašas, vai līdzīgas tām, par kurām raksta apostols Pāvils? Dažas noteikti. Viņa jāņem vērā, ka te ir runa nevis par to, ka kādam ir dāvanas un citam tās nav, bet par to, ka droši vien visas dāvanas ir visiem, taču nevienmērīgi un atšķirīgi attīstītas. Dāvanas mēs varam saukt arī par kompetencēm. Ir dažādas kompetences, bet viens pats gars. Piemēram, valodas dāvana. Cilvēks ar attīstītu valodas dāvanu spēs ātri lasīt, runāt, rakstīt. Viņam šķiet pavisam vienkārši saprast komplicēts teksts, un viņš spēs labi izteikties. Un ja cilvēks ar šādu dāvanu nopirks IKEA veikalā skapīt, viņam to liekot kopā daudz vieglāk būs orientēties pēc instrukcijā rakstītā, nevis zīmētā. Ja šī dāvana ir maz attīstīta, to var attīstīt vairāk lasot, rakstot, dienas grāmatu, blogus, Twitter posts, visādas stāsts un spēlēt dažādas vārdu spēles. Cilvēks ar attīstītu matemātisko dāvanu vai loģisko dāvanu spējas atrast vieglu risinājumu daudzām abstraktām problēmām, rēķināt ātri galvā, uzturēt kontakts ar daudz cilvēkiem. Ja jūtam, ka šīs prasmes mums klibo, mēs varam risināt krustvārdu mīklus, spēlēt sudoku spēli, vairāk censties rēķināt galvā nevis ar kalkulātoru. Cilvēks ar augstu attīstītu telpisko dāvanu spējas labi orientēties. Bez problēmām saprast dažādas plānus, kartas un norādes viņam ļoti patiks kartas. Viņš zinās, kas kur atrodas jau pēc pirmās reizes, labi orientēsies, atcerēsies apkārtni līdz detaļām, kamēr pārējie jau būs aizmirsuši pat, kas bija tā pa ielu. Ja mums šīs dāvanas nav, tā veicies ar viņu kā dažam labam citam. Mēs varam to attīstīt. Biežāk doties uz nepazīstamām vietām, mēģināt orientēties pēc kartas, nevis sekot navigācijai. Droši vien šo dāvanu arī ļoti veicina kaut kādu orientēšanās veidu, vai visādu modelīšu kopā likšanu, puzles likšanu kopā. Cita veida dāvana ir mūzikas dāvana. Ja cilvēkam ir šāda dāvana, tad viņam bieži bez apstājas galvā skan kaut kādas melodijas. Nered cilvēku šo melodiju mēģina spēlēt līdz. Viņam nav grūti iemācīties dziesmas un pēc tam arī tās atkārtot, un viņš bieži vien vēlās un arī spēj kaut ko spēlēt. Ja ir gribēšana šo dāvanu attīstīt, ir jāklausās mūziku, jo vairāk, jo dažādāk, jo labāk, un varbūt ir jāmēģina kaut kas mācīties spēlēt, vai dziedāt ko arī. Savukārt, ķermeņa dāvana.
Ir dāvana, kur tavs ķermens ir kustīgs, tev trūkst smagnēģības vai neveiklības, laba koordinācijas spēja. Cilvēks daudz, viegli, lunkani kustās, pārvalda savu ķermeni, jūt savā ķermenī kā mājās, un mēs šādu dāvanu varam viegli redzēt cilvēkos, kas piedalās dažādos vingrošanas veidos, daisvidošanā, dejo. Tam, kam šāda dāvana ir tikai bērnu autiņos, nebūtu nav jāpaliek tikai skatītājam, bet jākļūst arī par darītāju. Jāmācās dejot, ir tīpaši tādas dejas, kas prasa labu koordināciju, atsevišķi ķermeņa daļa apzināts kustības vai arī jāapmeklē jogas nodarbības. Pavisam cita veida dāvana ir attiecības ar sevi. Cilvēkam ir dāvana, kas saucās attiecības ar sevi. Un cilvēks ar šādu dāvanu sevi labi apzinās, ir kontaktā ar savām emocijām, domām, motivāciju, saprot savas stiprās vājās puses. Šie cilvēki sevi labi zina, māk kapieties ar savām jūtām, pieņem tādus lēmumus un sasniegt tādus mērķus, kas atbilst tieši viņiem. Un droši vien, lai šo dāvanu attīstīt, jāmācās ir paust savas domas un jūtas. Jāmācās rakstīt dienas grāmatu, varbūt jāvas grāmatas par psiholoģiju, jāmācās meditēt. Pavisam uz citu pusi no sevis projām ir vērsta dāvana, kura saucas attiecības ar citiem. Tā ir dāvana spēc saprast citus, ko viņi jūt, kas ir viņu vajadzības, kas ir viņu ieskata. Ja cilvēkam ir šāda dāvana, viņam nav grūti nodibināt kontakts, veidot attiecības. Un ja šī dāvana klibo, tad ir jāiestaistās kaut kādās grupu aktivitātēs, jādarbojās tur, kur nepieciešama sadarbība ar citiem, sportā, brīvprātīgo darbā vai kur citur, un arī jāmācās klausīties un sadzirdēt. Un visbeidzot, kā pat pēdējā dāvana atrasties dabā. Un redzēt šī dāvana ir vērojama tajos cilvēkos, kuros ir spēja saprast sev apkārtējo vidi. Pazīt augus, dzīvniekus, kukaiņus, nebaidīties no viņiem, spēt tos atšķirt no citiem. Šī dāvana ir ne tikai biologiem, bet arī cilvēkiem, kurus mēs redzam, labprāt darbojamies dārzā vai sēņojam, vai kuriem vienkārši patīk atrasties dabā un nav no tās bail. Un ja kāds grib šo dāvanu attīstīt, tad ir jāiekārto dārziņš kaut vai uz balkonu vai jādodās dabā ar fotoparātu vai piezīmu bloku. Citiem vārdiem, nav tādu neapdāvinātu cilvēku. Mēs jau redzam, kaut vai no šīm astoņām, šajos īsajos aprakstos droši vien katrs no mums sajūt, kura no dāvanām mūsos ir vairāk, kur ir mazāk, kur vispār nav varbūt, bet visiem ir visas. Nav tādu inteliģentu vai neinteliģentu, gudru vai muļķu, apdāvinātu vai neapdāvinātu. Mēs visi esam cilvēki, kuriem piemīt kādas vairāk un cits mazāk izkopts dāvanas. Kādas mums ir dotas no Dieva, pie citām jāpiestrādā mums pašiem, bet varbūt jo īpaši pie tām, kas mums ir dodas no Dieva, ir jāpiestrādā vēl jo vairāk, jo tās ir dāvanas, ar kurām mēs paši kļūstam par dāvanu šai pasaulē. Tās ir tās dāvanas, ar kurām mēs paši kļūstam par svētību šai pasaulē. Viena dāvana, par kuru vēlos šodien atvikušajā laikā parunāt mazliet vairāk, un kura kristietībā, kristīgajā ticībā ir jo īpaši vāji attīstīt, ir viss tās dāvanas, kas ir saistīts ar ķermeni. Pārējās vairāk vai mazāk ir klātesoši. Pat dabas dāvana atklājās lielajā svētceļojuma tradīcijā. Attiecības ar sevi atklājas grēksūdzē, attiecības ar citiem, draudzes, kopībā. Mūzikas dāvana ērģuvēs un citos instrumentos, kūros, matemātiskā, ka risinam problēmas un tiekam ar tām galā un tā tālāk. Kāds ir teicis, ķermenis ir vienīgā vieta, kas dod tev iespēju dzīvot. Un tā ir taisnība.
kādās attiecībās ir mana dvēsele un mans ķermenis. Un patiesībā pie domas, ka mums ir ķermenis, var nonākt tikai tad, ja mēs jūtamies kaut kādā veidā no ķermeņa šķirti. Tikai tad, ja mēs sevi identificējam ar kaut ko citu. Kārls Gustavs Jungs teica, ka to, ko mēs apzināmies kā sevi, sauc par ego, mūsu apzinātā daļa. Taču tā ir tikai daļa, viena daļa no mūsu lielā dvēseles okeāna, kura dzīvēs vēl neviens no mums nav nolaidies pavisam. Varbūt var teikt tā, ka mēs no savas dvēseles apzināmies vien kādus 2%. Mūsu patiesā būtība ir kaut kas daudz vairāk nekā tikai tas, ko mēs saucam un domājam, kas mēs esam. Un ja mēs pilnībā sevi novienādojam ar šo mūsu virskārtu, tad zaudējam ne tikai pieeju mūsu dvēseles dziļumiem, bet arī mūsu ķermenim. Interesanti, ka vecajā derībā jūdu tradīcijā vispār iztrūkst vārda, kas apzīmē dvēseli. Viena vārda. Tā vietā ir veseli trīs vārdi. Pirmais vārds ir ruā, gars, bet sieviešu dzimtē latviski nemaz to tā nevar izsacīt. Ne jau nu gare. Gars, bet sieviešu dzimtē. Vienmēr, kad lietojam šo vārdu, varbūt varam to atcerēties. Tas ir tas gars, kas vidinās virs ūdiņiem vēl pirms radīšanas, un kopā ar otru vārdu, nešamā, dzīvības dvesmu, visu dar dzīvi. Un visbeidzot nefeš, dzīvība, ar ko ebreji apzīmē kādas dzīves būtnes asins. Interesanti, ka jūda kristiešu tradīcijā, kas ir arī mūsu tradīcija, gars, dvēseli un dzīvība, ir saistīta ar ķermeni. Tāpēc līdz pat šodienai ir aizliegts atvērt kapus. Ebreju tradīcijā nav briesmīgākas lietas, kā mirušajiem salaust kaulus. Visam ir jābūt kārtībā, jo dzīve bez ķermeņa nav iespējama ne šajā, ne kādā citā pasaulē. Šī senā ebreju gudrība man šķiet ir ļoti aktuāla arī šodien. Ka ķermenis un dvēsele veido vienu veselumu. Un mēs labi zinām, ka viss sākas ķermenī. Ķermeņa vidusdaļā mēs jūtam bailes, priecīgu satraukumu, dusmas, mīlestību. Priecīgu satraukumu brīdī mēs jūtam tauriņu svēderā. Kad iemīlamies, tad pazaudējam apetīti. Kad esam satraukti vai nobijušies svēderā kamols, uztraukumā svikta dūša vai vēdersāps. Kad esam vientuļi, jūtam izsaukumu. Arī kādreiz jūtamies kā slimi aiz raizēm, mēs nespējam sagramot kādu situāciju, mēs jūtam, ka kāds cenšas mums iebarot melus, un mēs esam izsaukuši pēc uzmanības. Vai mums ir tāda bieži vien sajūta, ka kāds cilvēks mums ir līdz kaklam, un to mēs arī apmēram tur jūtam. Dvēseles dziļumos mēs vēl neviens neesam nolaidušies. Bet varbūt arī ķermenis piedar pie tās mūsu daļas, kur neesam nolaidušies, kur atrodas tas, ko neapzinamies. Varbūt arī ķermenis piedar pie tā, ko neapzinamies. Jo mēs tiešām maz zinām, ja vien mēs nedodamies taisīt izmeklējumus, kas patiesībā notiek mūsu ķermenī. Līdz mums atnāk tikai atbalses un ereti grūti iztulkojamas noskaņas. Richards Rohrs ir teicis, ja velns gribētu sagraut kristietību, tad viņš iedvestu kristiešiem domu, ka ķermenis ir jāienīst un no tā ir jābaidās. Velnam tas ir visai labi izdevies. Patreizējās kristietības viena no lielākajām herēzēm ir visai plaši izplatītā un dziļi mūsos sēdošā nepatika pret ķermeni. Nav brīnums, ka tieši kristietībā sakņotajā rietumu pasaulē šī nepatika plaukst un zeļ jo īpaši. Iedomājieties, kāda finanšu krīze iestātos, ja kādā rītā visi cilvēki pamostos apmierināt ar savu ķermeni. Kamēr šis ienaids nav pārvarēts, kristietība būs mazasinīga un ar nepatiku pret cilvēkiem,
kuri neatbilst tās standartiem. Tieši tāpat kā daudz izturās pret savu ķermeni, spējot mīlēt to vien tad, kad tas precīzi ietilps kādā ideālā, ko esam noteikuši ar savām zināšanām vai jūtām. Nepatika pret ķermeni ir nepatika pret cilvēku. Teorētiski jau viss ir kārtībā. Visi mēs ticam, un tieši tā ir bijusi arī baznīcas vēsturē, tā sarkanā līnija, kas šķīra pirmo gadsimtu idejas dažādās no ortodoksās kristietības, ka Jēzus ir patiesa cilvēks ar miesu un asinīm, tāds dzimis un tāds miris. Tā ir tā sarkanā līnija, kas izsaka kristietību. Mēs ticam, ka Jēzus ir cilvēks. Viņš nav nokritis no debesīm, bet tādā pašā ginekoloģiskā veidā, kā mēs katrs dzimis un nāc pasaulē. Būtu ļoti grūti to noliegt. Ja par ieņemšanu mēs varētu diskutēt, tad par dzimšanu ir skaidrāks par skaidru. Visas ticības apliecības to saka tik skaidri un gaiši. Dzimis neradīts. Ja Ādams tika radīts, tad Jēzus ir dzimis. Tur ir zināma atšķirība teoloģiska. Tāpēc mums patiesībā nebūtu pārāk jāsako vecās derības priekšstatiem, ka viss, kas ir zem josts vietas, ir zinām nešķīstība. Taisn otrādi. Jo Jēzus ir dzimis, neradīts. Diemžēl vēsture gan liecina par pretējo, un mūsdienās tas nav ļoti pagaidām mainījies. Mums ir grūti pieņemt šo patiesi seno ticības pārliecību, ka vārds ir tapis miesa. Dievs ir ne tikai pieņēmis ķermeni, akceptējis miesu, bet ķermenis un miesa ir kļuvis par vienīgo mediju, caur kuru īstenojās pestīšana. Dievs nekļuva nec par grāmatu, nec par dievnamu, nec par dievkalpojumu, bet par cilvēku ar miesu un asinīm. Joprojām mums nav viegli to sagramot. Un te mēs atkal varam atgriezties pie Pāvila, jo ja viņš būtu zinājis, kāds posts radīsies no viņa apvam izprastajiem vārdiem, viņš daudz uzmanīgāk vietotu vārdu miesa. Vēstulē Galatiešiem Pāvils raksta, bet es jums saku, dzīvojiet garā, tad jūs neļausieties miesas iegribām, jo miesa iekāro pretēji garam, bet gars pretēji miesam. Tādēļ, ka tie abi stāv viens otram pretī, jūs nevarat darīt visu, ko gribat. Daudzi domā, ka te Pāvils runā par kaut ko aizliegtu un nosodāmu ķermenī, kad viņš min miesas iekārs. Taču patiesībā Pāvils te nerunā par ķermeni, patiesībā par daudz ko vairāk kā tikai par ķermeni. Viņš te runā par dusmām, greizsirdību, skaudību, par mums daudziem pazīstamajiem dziļumgrēkiem, un tiem ir saistība ne tikai ar ķermeni, bet daudz vairāk ar attiecībām cilvēku starpā un visas mūsu dzīves virzienu. Jā, protams, dažas no šīm kaislībām, kā mankārība vai negausība vai miesas kāra, ir saistītas ar materiālo pasauli. Taču citas ir dvēseles un citas ir gara kaislības un iekāras. Pāvilam, kā vienam kārtīgam jūdam, miesa ir vārds, kas ietver visu cilvēku, ķermeni, dvēseli un garu. Un tam nav nekāda sakara ar ķermeņu nosodīšanu un nepatika pret to. Pāvils te neiecērt plaisu ķermeņa un dvēseles starpā. Taču vēlāk tieši tas notika. Kristīgā nepatika pret ķermeni sakņojas nevis Bībelē, bet gan pirmo gadsimtu grieķu filozofijā, platonismā, kas nošķīra ķermeni un dvēseli novika augstāk un ķermeni zemāk, un tā domādami arī kristieši šo filozofiju sāka ielasīt Pāvila teiktajā. Taču Pāvilam ķermenis un dvēseli ir nevis viens no otra nošķirti lielumi, bet viens veselums. Kad Pāvils lieto vārdu miesa,
Viņš runā par to, ko mēs šodien saprotam kā ego, mūsu mazo es, ko pieredzam kā nošķirt no vispārējā, kas mēs esam, kurš visiem spēkiem pūlas savienoties ar Dievu, bet jo vairāk pūlas, jo lielāk kļūst plaisa. Ja iespējams Pāvilam būtu žēl, ka viņš izmantojas tieši vārdu miesa, lai aprakstītu mūsu ego un veistītu, cik svarīgi ir mums klaisties dziļāk savas dvēseles okeānā, ieaugt mūsu patiesajā būtībā. Un tas, ka vecajā mēs, ja jāļauj mirt un jāaug Kristū, nebūt nenozīmē nosodīt ķermeni. Patiesībā nosodīt ķermeni ir pilnīgs pretstats būšanai Kristū, jo kā tad tu vari būt Kristū, ja tev nepatīk ķermenis? Mums nav jāpārspēj un jāpārvar ķermenis, tas būtu pilnīgi nekristīgi, bet tā vietā mums ir jāpārspēj un jāpārvar mūsu veciem uzturi, aizspriedumi, atkarības, aprobežotības, automātismi, tas viss, kā mēs automātiski uz kaut ko rieģējam. Varbūt daudzi, kas šajā laikmetā atstāja kristietību, vismaz daļa no viņiem patiesība atstāja šo nepatiku pret ķermeni, jo nav ar šo naidīgumu mierā. Varbūt kristietībai, kura nosoda ķermeni un aizliedz to, nav dižas nākotnes, jo tai trūkst kāds veselīgums. Un man šķiet, ka mums vēl ilgi būs jādziedina, jāapraud un jālūdz piedošanu par brūcēm, kuras šis ķermenim naidīgais kristīgās ticības paveic ir cirtis daudzu dvēselēs un miesās. Dvēsele un ķermenis nav konkurenti, tie nav vienaidnieki. Tie ir draugi, tie ir ceļabiedri, tie nav jāizspēlē viens pret otru. Tāpat kā saule un mēnesis, rietumu un austrumu, zemi un debesis, tie pieder vienai realitātei un veido cilvēku kā vienu veselu. Bet tas, kas ir jādara, jāmeklē līdzsvars to starpā. Ķermenis ir tāda pati mūsu daļa kā vasara gada laikos. Tāpat kā mēs izbaudām vasaru, mums ir jāizbauda arī ķermenis. Jo būt ķermenī, tā ir Dieva dāvana. Ķermenis ir vienīgais veids, caur kuru mēs dzīvojam. Tikai tur mēs dzīvojam. Ķermenis, un ne tikai dvēseli, Dieva gara mājoklis. Dieva mājoklis mūsos. Ir dažādas dāvanas, bet viens pats gars. Āmen.